Šorīt studijā, skarot dažādus iekšējās drošības jautājumus, mums ir iespēja izvaicāt iekšlietu ministru Rihārdu Kozlovski. Labrīt. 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 Kā jau minējām, tad pats šoreiz jūs konferencē nebūsit, taču, ja mēs patiešām dažādu drošības virzienu aktualitāti izgaismojam, tad kuros jums šobrīd, kā iekšlietu ministram, ir tāda, nu, vislielākā pārliecība, vismierīgākā sirds, ja tā varētu teikt? Šādā, jā. Jā, nu, man šķiet, ka vismierīgākā sirds, labs jautājums. Varētu teikt, ka es esmu, zināmā mērā, gandarīts pa glābšanas dienas situāciju saistībā ar personālu. Vakar bija gada atskaite, skatījāmies tos rādītājus, kur viņi bija definējuši sasniegt, viņi ir sasnieguši. Protams, gan ierašanās laiks, gan arī, teiksim, arī citi rādītāji. Tāpat tas, kas ir, manuprāt, pozitīvi, ka pašlaik mēs varam teikt, ka glābšanas dienestā ir vairāk pieņemto darbinieku nekā atlaisto, ko mēs nevaram teikt to valsts policiju, kur pagājušajā gadā vairāk kā 200 mīnusā. Līdz ar to varbūt ātri, es teiktu, ka šajā virzienā plus attiecīgi arī notiek, ka turpinās autotransporta nomaiņa. Bet Vugdā vakances jau tik un tā vēl ir, vai ne? Ne, ir, bet tendence tāda, ka paliek mūsu, teiksim, pēdējo gados, kad dienestos paliek cilvēki vairāk, nevis mazāk, nu tas ir, manuprāt, pozitīvs rādīt. Par vēlēšanām runājot, mēs nesen runājām ar Eiropas komisijas priekšsēdētājas vietniece Veru Jourovu, viņa bija šeit pie mums rīt panorāmā par to, ka liela nozīme ir laikus monitorēt iejaukšanos vēlēšanās un centienus tos ietekmēt. Tātad šajā kontekstā vēlos arī minēt, ka pēc mazāk nekā 2 mēnešiem Eiropas parlamenta vēlēšanas vai šajā sakarā jau novērojot kādas aizdomīgas darbības, kam seko iekšlietu dienesti? Valsts drošības dienas, protams, seko pastāvīgi, ņemot vērā kādā apstākļos mēs atrodamies hibrīda kara apstākļos, bet tieši runājot par Eiropas parlamentu vēlēšanām, tad faktiski pašlaik, protams, ir likuma grozījumi, kur mēs runājam par savacamajiem dziļviltojumiem, jebšu viltojumi, kas ir izveidoti, izmantojot datoru apstrādes, teiksim, tehnoloģijas. Tagad tas ir tāds, varbūt, zināmā mērā jauns, bet jau visus aptveruši nesošs fenomens, kas varētu radīt problēmas. Pašreizējais likums kaut ko nenosedz, kāpēc tas nebaidzīgs? Teiksim, ja mēs plaši, manā uztverē plaši interpretējam, tad viņš nosedz. Jā, tur ir attiecīgi pants 90. Šajā krimināla likumā, taču pilnīgi noteikti, ka arī šī iniciatīva, ka prezidenta iniciatīva un tā, ka būtu jāpapildina tieši ņemot vērā, ka šie dziļviltojumi faktiski attīstās un arī Eiropā kopumā, nu, teiksim tā, ļoti strauji. Tad bija mērķis izcelt tieši atbildību par šādu veidu apdraudējumu, jo šodien, ņemot vērā arī šo visu mūsu iespēju tik plaši izplatīt starp komunikācijā, starp internetu un tā tālāk šāda te informācija, pēc tam viņa savākt ir šausmīgi sarežģīta. Tad ar mākslīgo intelektu izmantojot šo te iespēju kavēt vēlētāju tiesības realizēt savu izlēju nu, līdz 5 gadiem cietumsots. Jā, mēs izcēlām, ka tas būtu nu, tāds barjāksots, jā, līdz 5 gadi iespēja, lai arī atturētu šādas te mēģinājumus. Tas arī faktiski gulsies uz valsts drošības dienestu šis jautājums. Tādēļ arī šie grozījumi, kas tika iesniegti no iekšlietu ministrijas puses, bija arī, protams, skaņoti ar valsts drošības dienestu, lai viņi varētu šo iniciatīvu arī zināmā mērā īstenot, lai viņi nepaliek uz papīra tikai ierakstīti. Par dažādām provokācijām, tā skaitā arī par Krievijas kara slavināšanu un tas, ko mēs vērojam, runājuši esam gan par okupācijas muzeja dedzināšanas šo te gadījumu, zēburtu ķēpāšanu uz sienām, necieņas izrādīšanu pret karogiem, Ukrainas karogu, tā skaitā. Valsts policija gan tur operatīvi reaģēja, bet kā to tendenci šajā ziņā jūs raksturot kļūst nelāgāk ar šo? Es domāju, ka tā situācija vieglāk nekļūs. Tie gadījumi ir, bet tiešām paldies policijai. Diezgan regulāri notiek aizturēšanas šādu personu. Un faktiski lielākai daļai arī tiesas piemēro apcietinājumu par kara slavināšanu dažādu attiecīgu simbolikas izmantošanu aizliegto. Bet, jā, es gribētu teikt, ka pilnīgi noteikti tuvākā laikā nekas nemazināsies. Mēs skatāmies, kas notiek uz robežas. Uz robežas ir arī diezgan jautri, ja es tā pēdiņās varu teikt. Un vakar tieši bija ļoti nopietns incidents uz Polijas robežas, kur faktiski vairāk kā 200 sakalu vīrieši centās pārraut šo robežu, izmantoja akmeņus. Un faktiski tas jau bija atkal tū tādam konfliktu, kas ilgi nebija novērots. Tā kā šī tendence, es pilnīgi noteikti domāju, turpināsies un jā, mums jābūt modriem un spējīgiem reaģēt. Bet šī sadarbība ar NBS tā palīdz reaģēt šādās situācijās? Jā, noteikti mēs esam atkal ieviesuši un pareizi atjaunojuši šo pastiprināto robežu uzraudzības režīmu.
Tajā tiek iesaistīti gan NBS, gan arī valsts policija. Un pilnīgi noteikti tas ir nopietns atbalsts. Un redzam arī, ka pie mums nav tādi lieli skaitļi, kā ir Baltkrievijas Polijas robeža, kuri praktiski pāri pa 200 līdz 300 cilvēku mēģinājumi šķērsot dienā. Mums ir pašlaik lielākais bijis 50, jā, bet jebkurā gadījumā atceramies pagājušo gadu. Nu, mēs tā skatāmies pēdējo mēnešu griezumā, tā varēja lielākais praktiski ir 20, tā, bet nu, ir bijis arī 50, kas ir pietiekami daudz. Un pagājušo gadu atceroties, ka mums arī bija virs 100 krietni, tā kā 200 pat. Ja, tas arī pilnīgi noteikti ir tāds kopējais viss apdraudējums, kas mums ir. Sadarbība ar citiem Eiropas Savienības valsts dienestiem šajā ziņā kaut ko var sniegt atbalstīt? Vai nu, te principā viss tas zināšana kopums, kā, ko, kā tas izskatās, kā detektēt, kā novērst, kā atpakaļ sūtīt, ir skaidrs, un tad tālāk jau nu, pašiem jātiek galā ar savu situāciju? Ja, nu, faktiski jau pašiem. Jautājums ir par regulējumu, kā mēs zinām, saistībā ar šo patvērumu pieprasījumiem. Tad var teikt, ka Somija ir inicējusi ar Eiropas komisijā grozīt nedaudz attiecīgu šo patvērumu procedūru, proti paredzot šo iespēju, ja tas notiek faktiski migrantu instrumentalizāciju politiskiem mērķiem, proti kā to dara Krievija, tad arī attiecīgi varētu neizskatīt, jebkurā gadījumā šo patvērumu automātiski uzreiz nepiešķirt, apturot arī robežu darbību. Mums ir nopietna diskusija, bet es teiktu, ka mēs esam jau tāds noteikts klubiņš valsts, kurām ir šī ārējā robeža Krieviju, Baltkrieviju, un esam vienojušies ar vien skaļāk pieteikt arī mūsu problemātiku, jo skaidrs, ka mēs redzam, nu, Grieķija dzīvo nedaudz citā situācijā, mēs citā, un ja attiecīgi mēs runājam par Vidusjūru, tad tur ir iespēja runāt ar tām valstīm, izcelsmes valstīm, mēģināt kaut kādu līgumu noslēgt, tad mēs šajā gadījumā ar Krieviju, Baltkrieviju nevaram nepako vienoties. Vēl par robežu runājot, kā šobrīd norit žoga būvniecība uz Latvijas-Krievijas robežas, kādā stadijā mēs esam? Nu, tad runājam vēl par Baltkrieviju, Baltkrievijā purvainā vidē, tagad noslēdzās šogad attiecīgi un plus valdība otrdien apstiprināja arī vēl pēdējo ceturtās kārtas finansējumu. Krievijas robeža arī ir attiecīgi procesā uzsākta, bet nu, kopumā viss notiek stingri pēc grafika, jāsaka, ka, un arī, manuprāt, arī zināmā mērā varbūt, ka mums nav tik milzīgi skaitļi, tas arī ir saistīts ar to, ka mums uz Baltkrievijas sauszemes robežas ir žogs pilnībā izbūvēts. Jā, bet saprotu, ka karavīru un zemesargu iesaistīšanās Krievijas, Latvijas-Krievijas robežas žoga būvēšanā arī ir paredzēta. Tas vēl nav sācies. Nē, tas ir sācies, viss ir procesā, jā, mums ir noteikts posms, kuru attiecīgi paredzēts, ka izbūvēs NBS. Mēs redzam arī, ka attiecīgi NBS parādoties jau ir uz robežas. Otrā pusē parādās bruņotas patruļas arī, tā kā tā situācija, varētu teikt, arī Krievijas pusē ir izsaukusi interesi. Visnotaļ, bet jā, mums ļoti ceram, tur, manuprāt, bija ap 20 km, kurus bija apņēmusies NBS arī izbūvēt. 9. Mājas kārtējais tāds, nu, bažu datums, kas vienmēr ir bijis arī pie mums, kas prasa ar dažādu drošības dienestu gatavību, darba koordinēšanu jau laikus. Kādā līmenī šogad par 9. Maiju un tā tuvošanos tiek domāts? Vai tas ir jau mums ierastais līmenis? Vai... Ja mēs domājam pilnīgi noteikti un ņemot vērā arī to, nu, tādu kopumā situāciju, manuprāt, mēs nevaram atslēpt. Pašlaik esmu pārrunājis ar valsts drošības dienestu, valsts policijas vadību. Mums nav kaut kāda precīza indikācija par provokācijām, taču tā situācija var mainīties. Līdz ar to mēs kā ierasts pilnīgi noteikti gatavosimies ļoti nopietni un pat līdz pēdējiem brīdiem var iespējams kādas drošības līdzekļus arī mainīt vai pastiprināt. Savukārt, ja runājam par Krievijas pilsoņu izraidīšanu pēc imigrācijas likuma jaunajām normām, tur bija ap 1000 šie, kas pakļauti jau šim regulējumam. Kādi mehānismi tad tur jau ir iedarbināti? Daļa atstāja paši, bet piespiedu izvešana? Nu, vēl līdz piespiedu izraidīšanai nav nonākts tieši fiziski, bet jā, ir 27 izbraukšanas rīkojumi uz rokām. Ja viņi netiks izpildīti, tad, jā, tad nākamais solis ir piespiedu izraidīšana. Aptuveni 500 ir izbraukuši paši. Tie skaitļi arī ļoti, nu, teiksim, varie, jo valsts robežsardze ir apsakojusi arī
attiecīgi šīs dzīves vietas deklarētās lielākajā daļā nav sastaptas personas, ir aptaujāta kaimiņa un tā procedūra, tā tad arī informācija, ka ilgāk laika nav redzēta. Nu, līdz ar to, lai mēs tā precīzi pateikt, ka viņi ir izbraukuši, protams, tas būtu tad, ja mēs redzam, ka ir atstāta Schengen zona, proti, ja viņi ir kaut kur, varbūt Schengen zonā, līdz ar to, bet tas process notiek un saskaņā attiecīgi ar spēkā esošo likumu. Un vēl sarunas noslēgumā ar skatu uz nākotni, jau nākamā gada budžeta sarunas jau palēnām ir sākušās. Kāds jūs prognozes iekšlietu dienestos strādājošajiem sarunas sākumā jūs minējāt, ja mēs par nekomplektiem runājam, tie ir lieli, jūs minējāt, labi, Vugdā, varbūt tā situācija nav tik slikta, bet kopumā uz ko gaidīt iekšlietu dienestos strādājošajiem? Primāri prioritāte numur viens ir sociālās garantijas un atlīdzība. Tas netiek mainīts un ar to es arī eju uz budžetu. Tad, kad sāksies nopietnas budžeta sarunas, tad arī mēs pilnīgi noteikti ļoti stingri stāvēsim uz to, ka šis gads jābūt mūsu grafikam vidējā termiņā, proti atlīdzību un sociālās garantijas. Šis grafiks attiecībā pret aizsardzības resorā nodarbinātajiem, tad kad paredz tur tādu līdzsvaru? 3 gadu griezumā, ja mums piešķir to finansējumu, ko mēs prasam, mēs izlīdzinātos ar MBS uz šodien. Tas nozīmē, ja 3 gadus viņiem nemainās, tad mēs esam vienā līmenī. Bet pašlaik, jā, tad mēs saprotam, ka tā summa vienā gadā nav reāli paceļama budžetam, līdz ar to mēs piedāvājam 3 gadu termiņu, kurā izlīdzināt. Nu, šīs, protams, ir plašākas prioritātes un vēl skats uz nākotni, par ko noteikti nevienreiz vien mēs arī runāsim citās reizēs. Paldies, ka radāt iespēju šorīt būt pie mums. Paldies. Paldies par brīvību.